Re, viss ēters ir te! Ja koncertēt, tad ar vērienu. Un pianistam Andrejam Osokinam šī ziemas sezona, nu, diena var teikt, ir vērienīga. 5 dažādas koncertu programmas, izceļot ne tikai latviešu klasiskās mūzikas vērtības, bet ļaujot arī sajust pasaules mūzikas elpu. Pāris koncerti jau ir aizvadīti, bet jau šo svētdien ir gaidām arī koncerti izrādes 100 gadi ar Piafu. Bet 22. un 26. decembrī īpaši Ziemassvētku koncerti kopā ar orķestri Rīga. Un Andrejs Osokiņš arī ir pie mums. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt. Un gods arī redzēt ar visu instrumentu. Tas nozīmē, ka mēs dzirdēsim kaut ko pēc laiciņa. Jā, mazu gabalīt. Bet parunāsim vispirms par to kalendāru. Un izklausās ārkārtīgi darbīgs. Es nezinu, pašam pietiek jaudas tikt līdzi tam kalendāram, kas ir salikts. Nu, vispār decembris vienmēr ir tāds svētku, adventas, ziemas svētku mēnesis un ļoti patikami tā, ja arī spēlēt klausītāji. Man arī dzimšanas diena ir, un man liekas, ka dzimšanas diena vislabāk pavadīt ir kopā ar saviem klausītājiem un viņiem kaut ko pastāstīt par savām muzikālajām atklasmēm, kuras bija gada garumā. Tā kā, nu, jā, man decembris vienmēr ir ļoti patikams un man ļoti liels prieks, ka šoreiz var spēlēt koncertus. Nu, ko sanāk, tāda daudzpusēja dāvināšana, vai tieši ne? Tieši tā. Bet ļoti daudzveidīga ir arī šī koncerta programma decembrī Kalistai sanāca. Jā, es jau nospēlēju koncertu ar Beethovena programmu, mums ar Katrīnu Gupolu bija pirma izrade ar latviešu dziesmu programmu, ar Dzirtu Krūmiņu mēs nospēlējam skaistu programmu par dzeju un mūziku. Un tagad, 19. datumā, dzimšanas diena būs tāds trīskaršais koncerts. Jo būs gan mana dzimšanas diena, un es spēlēšu, protams, kaut kādu savus mīļākus skaņdarbus. Tas būs Splendid kinoteātri. Tur būs Rahmaninovs, Chopins, Mediņš, Dārziņš. Bet pamatā, ka galvenais notikums būs mūsu izrade kopā ar Katrīnu, izrade 100 gadi ar Piafu, kuru mēs Splendida spēlējam 5 gadus atpakaļ. Tā kā mēs atgriežamies jau maz drusciņ citādāk, bet ar vislielāku tādu sirsnību. Bet kas tā maģija tajā Piafas izrādē bija, ka tomēr tad pagājis veseli 5 gadi un nāk atpakaļ un ar tādu pašu azartu? Man liekas, ka galvena burvība un arī noslēpums ir, ka tur savienojas gan Piafas hiti, gan arī franču mūzika, kura skanēja tajā laika Parīzē. Un mēs varam iedomāties, kāda pasaulē šī dziedātāja dzīvoja, kāda muzikāla skaņa bija viņai apkārt. Un man liekas, ka tas ir ļoti vērtīgi. Un visu nopaļos tajā vakarā arī izfilmas Sirēnas sapnis. Pirmizrādē, nu, tā būs izfilma, kas balstīta tieši uz Piafas dziesmu Dzīva roza gaisma. Tā kā tas tiešām būs franču mūzikas tāda manifestācija un svētki. Un man ļoti liels prieks, ka man tāda dzimšanas diena, nu, ir tā ir iespēja tā nevis divāna pavadīt, bet kopā ar klausītājiem. Nu, ko skaisti veids, ka noteikti mazliet aizmirsties no ikdienas un tiešām ļauties mūzikas maģijai un tai pasaulē, ka tā uzbur. Bet domājot par svētkiem, jau minējām, ka tātad Ziemassvētku koncerti ar nosaukumu Tiekamies Ziemassvētkos ielūdz Andrejs Osokiņš un orķestris Rīga. Kāda šobrīd ir tā sinerģija, radošā sadarbība? Ļoti, ļoti laba līmenī ir sinerģija un mūsu satikšanas ar orķestri, ar diriģentu Valdi Butānu un ar Geršvina mūziku, Geršvina klaver koncerts, kuru es nekad neesmu spēlējis, tā kā tagad ļoti citīgi mācos, lai vislabākajā veidā to nospēlēt un VEFA kultūras pili tas viss notiks. Nu, un es ceru, ka tas būs īstie svētku, Ziemassvētku un kaut kāda tādas pasaules mūzikas, svētku mūzikas, tāda ļoti, ļoti skaists vakars. Nu, es ceru, ka izdosies. Protams, mēs vēl mēģināsim, mēs izdarīsim visu. Es ceru, ka klausītāji būs laimīgi. Es pilnīgi domāju, ka šo vārdu var droši aizstāt ar no ceru uz. Es esmu pārliecināts, jo mēs esam pārliecināti, ka izdosies. Kaut kas jauns, tad vienmēr nav pārliecības. Vienmēr ir brīnums, vienmēr ir
ir kaut kāda māģija, kaut kāda būrvība. Bet tas jau laikam arī tieši patīkamais ir radīts. Tieši tā, tieši tas ir kā jaunā kaut kāda pilnīgi planēta. Tu esi un tu gribi tajā kaut kā saprast, kā tur vajag dzīvot, kā tur vajag elpot. Un tas ir nu, galvenais adrenalīns. Tātad 22. 26. decembrī tas, bet nu, tagad atgriezīsimies atpakaļ pie šīs svētdienas. Dzimšanas diena, Jafas 100 un izrāda, koncerta izrāda arī citi skaņdarbi. Arī no šī svētdiena gaidāmā koncerta šorīt kaut ko? Jā, šorīt es nospēlēšu fragmentu no Debussy Bergama svītas slavenu skaņdarbu Mēnesi gaisma. Klēr de Lune. Milzīgs paldies par šo maģiju, par šo skaistumu un tiešām ekskluzīvi iespēju arī mūsu skatītājiem šajā rītā. Paldies, ar lielāku prieku. Un skatītāji 19. Decembris, atcerieties, dzimšanas diena. Jā, un laimīgi jauno gadu, kas sāksies 19. un pēc tam arī, kas sāksies 1. Jā, jā, un lai jaunajā gada tiešām viss notiek tā, kā jūs vēlaties. Lielas paldies. Andrejs Zokins un Brīvpanrāma.